Saeimas balsu skaitītājas sēdes protokols numuru 9 par balsošanas rezultātiem ievēlot Latvijas Republikas valsts prezidentu 2019. Gada 29. Maijā Rīgā Saeimas namā vēlēšana zīme numuru 7. Kopumā izgatavotas 120 vēlēšana zīmes, deputātiem izsniegtas 95, sabojātas un nomainītas 0, dzēstas atlikušās 25, no vēlēšana kastes izņemtas 95. Par derīgām atzītas 93, par nederīgām atzītas 2, pret visiem kandidātiem balsots nevienreiz. Tātad par kandidātiem nodotās balsas. Egils Levits par 61. Republikas valsts prezidentu ievēlēts Egils Levits.